mums ir vakar naglas uzvarētājs, un tas ir neviens cits kā Rihards. Lūdzu, Rihard! Nu jāsaka, mums jau, protams, ir arī dāvans. Kādu ne? Par ko tad viņam dāvans? Vai tad tu salavecis tagad? Viņam ir pirmā vieta. Par ko tad? Viņam pirmā vieta. Viņam ir spā 100 lati. 100 lati, vai tu ņems palīdzi arī to? Diploms mēs gan arī man būsim Polijā. Varbūt mēs tā varam divpīkumē. Divpīkumē. Sarunām, kas uz Poliju braukt līdzi. Jā, ko ņemam, tak viņi līdzi ar visu to spā. Pirms jāuzzina, vai viņš ir gudrāks par 15. Būs, mums būs arī ko Polijā spēlēt. Ko, draudzi? Žurnāla abonements. Žurnāla abonements esot. Jā, žurnāla abonements. Tu varēsi veselu gadu šķirstīt vienu un to pašu žurnālu. Ļoti labi, šito mēs paliek. Ceļojumam. Nu, forša soma tev uz Poliju kā reiz. Kā reiz tieši tā? Es ņemu šito līdzi uz Poliju. Jā, redīs, mēs tev atvadīsim šitā soma. Varbūt, ka šitas ir, tas ir ceļam tīri tā, ja? Tas ir ceļa kājai kā Raidījumu piedāvā Brīvdienu žurnāls Vakara ziņas.